Re, viss ēters ir te! Populārais Marka Tvena varonis Toms Sojers ieradies Dailes teātrī. Asprātīgiem, nedaudz viltīgiem un arī mazliet paslinkajiem varvariem puikas, lasot slaveno piedzīvojumu grāmatu par Toms Sojeru dākām, vienmēr ir vēlējušies līdzināties viņam. Romānu dramatizējis Justīne Kļava, iestuzējis režisors Dmitrijs Petrenko. Ar dažiem izrādes varoņiem tikās Ilze Strenga. Tīņu gados, kad visi grib piedzīvojums lasīt Tomu Sojeru, un kas tev tur baigi patīk? Nu, tajā laikā jau es lasīju visu sākot ar 100 stāstu par karu, beidzot ar Tomu Sojeru. Cīnīgie kungi pēdējā solā. Es jums netraucēju sarunāties, ne? Patiesības, kuras mēs ik pa laikam aizmirstam vienkārši, un viss, un mēs visi jau līdz kaut kādam vecuma posmam dzīvojam ar kaut kādiem ideāliem, un pēc tam, ka tie ideāli kaut kur miedarbībā ar dzīvi, nu, it kā kaut kur liek tādos pārbaudījumu priekšos tev pašu, un tu viņus neiztur, tad tu saki, ah, jau dzīvi tādu un tādu vilšanās. Nē, ko tad tu esi darījis, lai palik pie saviem ideāliem, turies tajos. Man patīk tas turējies, tas labs citātiņš ir. Paši jūs esat sūdīgi, apakšā paraksts dzīve. Tas ir tieši tas pats. Iedos pavicināt žurku? Varbūt labāk gribi sētu pakrāsu. Jā, nu es nosmērējos. Vai es pāraugu? Nē, nu tas ir tā, ka Džeks mēģina turēt līdz pārējiem, bet viņam visu laiku ir kaut kāds tāds mazliet bloks iekšā, un ka ir tā mamma, kas viņam visu laiku saka, nē, tā nedrīkst, nedrīkst tur plost, nedrīkst spēlēties, bet tad kā tiem krutajiem Džekiem gribās tikt līdz. Un ar vienu zobenu cirkļu viņš nogalināja Alfredu Trumpu, un viņš mirdams, gārdams, teica, ak, es nelaimīgais! Es visu savus kurpus novēlu Šerūdas laupītāju pandai! Mēs esam ložņājuši visur, kur nevar, pa strojkām tajā laikā, nu, jaunceltnēm un nepabeigtām. Un ziemā pa trauslu ledu gājuši, nu, speciāli izsaugdam to. Nu, patīk viss, kas ir tāds uz nāža asmens, un viss, kas ir mazliet bīstams, un kur, nu, vajadzēja vienmēr kādos pagrabos ielīst, paskatīties, uz kapiem aiziet. Tā ideja ir nepazaudēt sevī to bērnu, to patiesumu, to godīgumu tiešām pret sevi un pret citiem cilvēkiem. Ko tu raksti? Kaks Fins un Toms Sojers zvēr, ka turies muti par šo vietu. Un ja tu, un ja kaut kad izpļāpāsies, tad ir gatavi uz vietas pakrist, beigt un sapūt. Es esmu tas izrādes motors, es apstājos, tur uzreiz visi izrādi lejā, tā kā tādam azartam milzīgam jābūt. Noglabam, tā lai neviens to neatrod.